Liepājas centrā atrodas viena no pilsētā vecākajām koka ēkām, kas pirmo reizi tās plānā iezīmēta ap 1740. Gadu un kuru īpašniece 8 gadu laikā atjaunojusi sākotnējā izskatā, izmantojot arī 50 000 eiro pašvaldības līdzfinansējuma. Šinī mājā ir viens cilvēks, kas saviem spēkiem ar savu interesi grib to, ar savu gribu, cenšās darīt to labāko, ko viņš var izdarīt, un manprāt, ka tas ir tādā ziņā vērtējams. Nu, man negribas lieku patosu, bet faktiski varoņu darbs, ja, jo tu dari, tu varētu to darīt lētāk, vienkāršāk, citā vietā, atrisināt, teiksim, sadzīves problēmas. Ja. Bet šinī gadījumā tas patiešām ir kaut kāda misija, kaut kāda vēlme to izdarīt, panākt, un tas ir, manprāt, ļoti svarīgi. Kā paraugs citiem. Liepājā kopumā apzināta 261 kultūrvēsturiski un arhitektoniski vērtīga ēka. Pēdējo 9 gadu laikā pašvaldība piešķīrusi gandrīz 1,3 miljonus eiro 169 ēku ar kultūrvēsturisku statusu atjaunošanai. Vēl nauda būs nepieciešama 92 šādām mājām. Šodien Liepājā notikušajā konferencē eksperti un pašvaldību pārstāvji vērtēja, kāda ir koka arhitektūras attīstība un nākotne mūsdienu pilsētā. Pasaulē šodien gan koki jaunā arhitektūra, pie tam daudzstāva arhitektūra, ir modas lieta, tā ir ilgtspējīga, ekoloģiska, gan vēsturiskās apbūves saglabāšana. Abas tendences ir dzīvot spējīgas un abas attīstās. Jūsu kaimiņu Kuldīgas piemērs ir tam piemērs. Mēs esam atkal UNESCO listē ar vienu objektu iekšā. Tā labais piemērs konferencē tika minēta Kuldīga, kur tikpat kā viss vecpilsētas kodols ir koka apbūve, un kas nesen iegūvusi arī UNESCO pilsētas statusu. Tad, kad mums iedzīvotāji piedalās šajā logu regulārajā akcijā, kur viņi atjauno savu īpašumu logus ar pašvaldības atbalstu, tad mēs parasti sakam, ka tā garantija varētu būt kādi 5 gadi. Nu, tas nozīmē, ka reiz 5 gados es ļoti nopietni apstaigāju un paskatos, vai man kaut kas nav jāuzlabo, bet principā katru gadu es apstaigāju ap savu ēku, es paskatos, vai man nav labs sakrājušās, vai man notekrenes ir kārtībā. Koka māju restaurācijā ir ilgs un dārgs process, tāpēc daudzi privāto ēku īpašnieki nevar to atļauties. Eksperti ne tikai Latvijā, bet arī visā pasaulē norāda, ka šādu māju saglabāšanā ir jāieguldās visai sabiedrībai. Argots Pakalns, Justs Kurvins, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.